Viena no akcijas Zāļu diena ienāk pilsētā pieturvietām bija laukums pie Jēkabpils tautasnama. Dziesmas, sieras un jāņu zāles bez tā vasaras saugrieži nav iedomājami. Šogad līgo svētku noskaņu pilsētā ienesa senioru jauktais koris Atvasara, ansamblis Vakarvēš un kapela Krēcburgas Ziķeri. Katram ir savas jāņu svinēšanas paražas, bet dziedātāji aicina neaizmirst senču tradīcijas, kurās var smelties latvisko spēku un enerģiju. Man tēvs bija Jānis, brālis Jānis. Tā, ka mums Jāni no agras bērnības vienmēr sādžā pulcējamies, un kurās mājās bija Jāni, uz sadziedāšanos katrs no savas mājas dziedāja. Un tā bija apbalvošana. Otrā dienā tikāmies un nu, vēlēja, kurš būs galvenais, kurš skaistāk dziedāja, kuras ģimenes Jāņu dzimta. Tā Jāņu tikšanās, viņa ir tik skaista, cilvēkus vieno cilvēkus tā Jāņu tikšanās. Sevišķi, ja salasās rādi draugi, kā mēs tagad koris. Ieteikt varu tikai vienu, atcerēties vecos laikus. Šie svētki ir... No tiem seniem laikiem, kad es vēl biju jauns, primā, vai ne? Bet labi, ka latvieši neaizmirst. Vietējie amatieru mākslas kolektīvi Jāņus ielīgoja trīs vietās pilsētā – Krustpils puses tirdziņā, iepretī Jēkabpils pilsētas domei, kā arī pie Jēkabpils tautasnama. Akcija Zāļu diena ienāk pilsētā, Jēkabpilī norisinājās trešo gadu, bet līdzīga tradīcija pilsētā bijusi jau agrāk, kad pašmāju folkloristi un muzikanti ar zirgu pajūgiem apbraukāja pilsētu ar līgo dziesmām radot svētku noskaņu. Sandra Paigļkalne, Kaspars Daņļevičs, Vidusdaugavas televīzija.